Latvijā ir 65 paaugstināti riska objekti. 8 uzņēmumi darbojas Ventspilī. Valsts vides dienests katru gadu uzraug visus 65, apzinot iespējamos riska faktorus. Nopietna komisija, kuras sastāvā ir Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienests, Darba inspekcija, Paturētāju aizsardzības centrs un arī pašvaldības vides pārvalde, Ventspilī apseko bīstamos uzņēmumus. Šīs te kompleksās pārbaudes mums ir sākušās jau no 2002. Gada. Bet tā nopietni faktiski 2005. Gads, kad ir izdots speciālajā ministra kabineta noteikumi šajā sakarībā, jā, un Valsts vides dienests tātad veido šo te komplekso pārbaudi inspekcijas komisiju. Komisija interesējas par tādiem uzņēmumiem kā Baltikola termināli, SIA Latvijas propāngāze, Ventspils nafta termināls. Šodien komisija devās uz uzņēmumu Vent Bunkers. Katru gadu tātad katrs uzņēmums sastāda savu riska programmu, tos pasākumus neatliekumos, kas viņam ir gadā jādara, jā, un arī kādu gadu uz priekšu vēl. Jā, un, protams, katru reizi, kad mēs ierodamies, mēs arī to pārbaudām. Es domāju, kad uz vispārīgā, teiksim, Latvijas fona, jā, teiksim, Ventspils uzņēmumi izskatās gana labi, jā. Un katrs uzņēmums jau nu cenšas, cik nu var kaut ko uzlabot, jā. Kaut vai tāpat, teiksim, Ventspils nafta, ja šobrīd, kā teikt, ir virkne rekonstrukcijā nodotas ir sūkņu stacijas, ja, un viena ir uzbūvēta, nu vēl nav palaista, ja, bet nu tas viss notiekās. Iedzīvotāji viena no lielākajām problēmām ir tā, ka Ventspilī ir smakas. Mums skaidro, ka tas gan nav bīstami, tas ir nepatīkami, bet ir arī tehnoloģijas. Pietiekam dārgas tehnoloģijas un viss ir paši uzņēmumi rokās, vai viņi viņas iegādājas vai ne? Ja mēs runājam par tām smakām, ja, tad tiešām šī te situācija šobrīd uzlabojās, tas ledus ir iekustējies, tātad uzņēmumi ir apkopojuši informāciju, ir ieguldīts liels darbs, ir apkopot informāciju par visām tām pieejamām tehnoloģijām šobrīd, ja. Nu, ir tikai jāizvēlās, ja, kuru tagad ieviest. Vai tas nozīmē, ka tad pilsētā nebūs šādu smaku, vai tā būs tikai tāds nu, daļais problēmas visnēm? Es domāju, ka varbūt tās, kad nu, visur, kur notiek kaut kāda ražošana, kaut kāda, teiksim, tur smaka jau varētu būt, ja? Bet nu, katrā ziņā viņa būtiski samazināsies. Minētā komisija ir tiesīga sodīt, ja uzņēmums apdraud iedzīvotājus, darbiniekus vai dabu, ka arī nav sagatavojis atbilstošu dokumentāciju. Šie tie uzņēmumi, tātad viņi dalās divās daļās, tātad vieniem jāizstrādā ir drošības pārskats un vieniem jāizstrādā ir rūpnieciskā vai ir novēršanas programma. Ja. Ir dažos gadījumos, kad tātad tiek kavēti šie tie termiņi, ja. Tādā gadījumā nu, vienkārši nekas cits neatliek. Ja mums jādarbojas saskaņā ministra kabineta noteikumiem, tas sots ir jāpiemēro. Ja. Ir virkni bijuši gadījumi, ja kad tiek konstatēts arī, teiksim, nu, vidas, teiksim, piesārņojums, ja, ir kaut kāda naftas produkta izlījumi, ja, nu, atvainojiet, tur arī nevar tā palaist garām to visu, ja. Lielākais sodamērs, ko var piešķirt valsts vides dienests, ir 5000 lat.